Re, viss ēters ir te! Iespējams, visu laiku lielākais korupcijas skandāls Lietuvā. Valsts tiesība aizsardzības iestāde šodien paziņoja par 8 dažāda ranga tiesnešu un 5 pazīstamu advokātu aizturēšanu. Viņus tur aizdomās par kukuļošanu, tirgošanos ar ietekmi, uzpirkšanu un dienas stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu. Viņā atrodas arī mūsu korespondente Anastasija Djakonova, un mēs esam sazinājušies šobrīd pa telefonu. Anastasija, labvakar, vai ir zinām arī šo kukuļu apmēri? Jā, labvakar, Sandra, labvakar, skatītāji. Lietuvas prokuratūras pārstāvis šodien atklāja, ka kopumā vienošanās varētu būt pat par 400 tūkstošiem eiro, taču atsevišķu kukuļu apmērs ir bijis no 1000 līdz 100 tūkstošiem eiro. Un tādas summas tiesnešiem iespējams piedāvāja advokāti, kā arī citi cilvēki, kas ir aizturēti šīs lietas sakarā, un kopumā tas ir 26 personas. Visi aizturētie tiesneši ir pieredzējuši tieslietu jomas darbinieki, kas ir nostrādājuši tiesās no 24 līdz 37 gadiem. Un ir interesanti, ka šie cilvēki ir strādājuši dažādās tiesās, gan augstākajā, gan apelācijas, gan reģionālajās tiesās. Un Lietuvas prezidenta Daļa Grybauskaite viņiem visiem šodien atcēla tiesisko imunitāti un parasti to dara parlaments, taču tāpēc, ka plenāra sēde Lietuvas Seimā šodien nenotiek, prezidenta pieņēma šo lēmumu pati, lai nekavētu izmeklēšanu, kurā jau ir iesaistīti vairāk nekā 100 tiesību sargājošo dienestu darbinieki. Un, protams, ziņa par korupciju tieslietu jomā ir galvenais, par ko šodien vēsta Lietuvas mēdija, un situāciju jau ir komentējis arī premjerministrs Saulius Skvernelis, kurš sociālajā tīklā Facebook uzrakstīja, ka 8 tiesnešu kriminālu vājāšana parāda, ka valsts tiesu sistēmā ir nopietnas problēmas, kuras nekavējoties ir jārisina. Bet augstākās tiesas priekšsēdētājs nosauca šo dienu par ļoti smagu visām Lietuvas tiesām. Piebildīšu, ka jau ir zināms, ka aizturētie tiesneši vairs nevarēs atgriezties darbā, bet viņu lietas tiks nodotas citiem tiesnešiem. Ir interesanti, ka pagājušā gada martā demisionēja tā laika tieslietu ministra Milda Vaiņuta, un iemesls tam bija prezidentes Grybauskaites izteiktais viedoklis, ka tieslietu ministre netiek galā ar saviem pienākumiem, jo tieslietu ministrijas darbinieki ir paši sūdzējušies par iespējamiem korupcijas gadījumiem iestādes iekšienē.